Ja rezultātā no šīs situācijas, ka uzvarētāji izies galvenokārt Nacionāla apvienība, tad mēs varam tikai gaidīt turpmāku saspēlējumu. Es domāju, ka tā arī nav tāda lieta, ka mēs varam kā valsts atļauties. Jo spēles, kā es saku, mans politisks liktenis nav svarīgs. Bet tas, kas ir svarīgi, ir, kas vispār notiks ar Latviju nākotnē. Jo pirms pusgada, goda vārds, man šķita, ka mēs ejam uz politisko nāciju, man šķita, ka mēs ejam uz valsti, kur visi ir latvieši, tikai daži ir, varbūt, krievu izcelsmes latvieši, un kur Eiropa, rietumi ir mūsu mājas, un viss ir skaidrs. Un tagad es redzu arī atgriešanos pie 12. Gada labākajā gadījumā, bet varbūt arī pie agrākiem posmiem, kad naids, starpetnisks naids, tiemžēl, kļūst par atkal kaut kādu daļu no reālas ainas. Atgriežoties pie koalīcijas situācijas, tad pēc būtības jūs sakat, ka koalīcija ar Nacionālo apvienību valdībā ir jūsuprāt mazāk nestabils variants nekā mazākuma valdība, kur par katru atsevišķu jautājumu ar Nacionālo apvienību tik un tā to būtu jāvienojas. To es neesmu teikusi. Tas izriet no jūs teiktās. Nē, gluži nē. Es domāju, ka ir iespējams vēl vienoties ar premjeru par to, kā mēs līdzsvarojam šo situāciju. Lai arī turpmāk valdībā liberāļi turpina līdzsvarot tādus vairāk, teiksim, tā labai noskaņotus nacionālus kolēģus. Un šis līdzsvars arī stabilizēs valsti kā tādu. Nu, kā šajā gadījumā var līdzsvarot, ja Nacionāla apvienība izstājas, tad diez vai viņa atkāpsies tagad no šī, šis bija diezgan stingrs paziņojums. Tas nozīmē, ka jāicinā tad uz šiem mēnešiem līdz vēlēšanām alternatīvas partneris valdībā. Nu, loģiski domāju, tas būtu, tā būtu vairs ne tik ļoti savienība, bet zaļie un zemnieki atsevišķi. Es šaubos. Es domāju, ka ir iespējams atrast vairākus kompromisus, un es ticu arī premjera ne tikai veselēm sapratam, bet arī spēju saskatīt šo lielu valstisko perspektīvu. Un es domāju, ka jā, atšķirībā no Nacionālas apvienības mēs visi pārējā aizrausimies ne tik daudz elektorāliem apsvērumiem, ja vēlēšanu apsvērumiem, bet vairāk ar to, kā mums saglabāt valsts virzību un valsts spēju palikt stabili rietumu telpā un netikt apdraudēti ne no ārpuses, ne no iekšpuses. Mēs atradīsim kopīgo risinājumu. Un vai tas būs risinājums ārpuses? Vai bez manis ministra amatā, tas tiešām nav pats svarīgākais šajā gadījumā.